Labvakar, puiši un meitenes. Klausieties, nu redziet, kā ir. Nu, es ļoti daudz surfoju. Un, kā jūs redziet savā kanālā, mēģinu kaut ko darīt ar to, lai jums atnestu informāciju par visiem viltus sludinātājiem un mācītājiem. Reku, piemēram, ķidāsim mēs arī ot šito te. Reku, ir kaut kāds Sergejs Barta no Ukrainas. Brīvi Kristū, es viņiem te vienu dienu paskatījos, otru dienu paskatījos kādu pusgadu, varbūt mazāk tos Brīvi Kristū. Esmu paskatījies zēnu meitenes, nu, es vispār klusēju, protams, es esmu sacepies pa Parijāncu, Jencīti un Žauneri. Un šitie ir rindas galā nākamie, jo šitas Sergejs Barta, te vienu dienu taču bija atbraucis uz to, nu man ar kaut kur kanālā ir videoklips, kur dētājs vaļā, es tagad negribu reku jūsu videoklipi, man tur jāspiež pogais vēlāk, līdz tam tiksim, bet šobrīd ne par to, bet skatāties, es iespējams šito arī šodien, ja būs spēks, paķidāšu šitās šausmas, kas notiek Latvijā. Tā kā es ieskatījos, kad ir visi Kenneti Heigeni, Koplendi, tur visi šitie te Oral Robertsi un visi dolāri un T.D. Jo, kā šitie, es pat tur izrunāt nevaru tos visus, nu, var sakot, kas ir Parijāns šie garīgie tēvi. Reiz kā sanāk, Dievs grib, lai runātu par Kristu. Bet nesanāk man pagaidām par Kristu, jo tāpēc, ka skatieties, kas Latvijā notiek. Ko es ar to visu gribēju teikt, reka man ir pierakstīts. Es atvainošos 100 reizes šim cilvēkam, ja tā nebūs patiesība, bet skatieties, es gribu par vienu cilvēku pateikt. Sandra Balčūne, 1659, tā vismaz parādās YouTube'ā vārds uzvārds un tas, nu jā, cipari kaut kādu, ko YouTube parāda. Kas pa situācija ir... Vienu dienu, ja nemaldos zem, kā bija Andris Open Games vai kā, jā, es tagad atkal pie datora sēžu, bet te tagad baigi negribās rakņāties labi. Katrā gadījumā es, man liekas, pie tā mācītāja kaut kur, kaut kas tur bija un parādās tur Sandra tāda. Nu, ar kaut kādiem saviem tekstiem. Tad es vakar Kristīgā radio laikam bija, ko par to saka Bībele. Arī bija uzrakstījis kaut kādu, tur, nezinu, Talbergam un kas tur Doveiko un bīskaps Jānis sēdēja, kaut ko tur brāļi Kristū sveicināja vai ko. Tad vienu dienu kaut kur, es neatceros, kur te vēl kas bija, tagad es jau saguris pa nedēļu, bet es uzrakstīju viņai kaut ko, Sandra Čau vai kaut kādu, ko tu te dari, jo es biju kā pārsteigts, ka kaut kur es tur iegāju, un viņa tur ir, un viņa, nu, paspēja man atrakstīt, es mācos, es, protams, uzrakstīju pretī, tu skaties manu kanālu 1030 video, blā, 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 bet piefiksēju šī cilvēka atbildi, es mācos, un klausieties, kas šodien pa podiem bija. Šodien es biju iegājis tiešraidē pie Parijanta. Man iznāca būt objektā. Biblioteka. Man iznāca būt objektā. Strādāt savu stilamāju taisīt. Un biblioteka. Tas laikam ir šeit. Un taču ir sestdiena, un viņš, jā, vēsture. Viņš taču... Sesdienās to tur divkalpojumi ir. Un bija... Es atrapstīšos. Bija tiešraide Parijancam. Jā, re, kur ir? Redziet? Tiešraide, 1:40. Un es vienā brīdī iebridu iekšā. Saprotiet? Es neķidāšu tagad, kas tur notika, tas bija pilnīgi šķau. Ja? Tas bija pilnīgi šķau. Bet šeit sadaļā,
kur bija. Nu, tiešraides, jeb saucamā tā strīma laikā. 7, 28. Kaut kā man nesagājās. 28, 29, 27, 28. Nu, labi, puiši un meitenes. Jā, es sapratu, kur mana vaina. Es biju uzspiedis tikko uz šito. Bet reku šito, un piedodiet, ka video tik garš, bet ko gribēju teikt? Iet tiešraide. Un apakšā ir čats un cilvēki tur, kas tur kaut kādas ikonijas, kas tur āmen, kas tur ko. Un tāpēc es teicu, es 1000 reizes atkārtošos, ja šī pati dāma, bet man likās, ka tā bija viņa, jo es vienkārši vairs nevaru pārbaudīt, es par Jansam uzrakstīju vismaz 30 ziņojumus par Elli, par Uguns jūru. Par to, lai viņš ka viņš ir viltus, ka viņš ir vilks aitas ādā. Es visu viņam čatā dzīvajā rakstīju. Tagad, kad šis nu, tiešraide ir ielikta, kā jūs šeit redziet, čats ir izdzēsts. Vairs nav. Vairs nav. Un es nevaru, diemžēl, jums apstiprināt. Bet es saku, es atvainošos, ja tā nebūs bijis šim cilvēkam. Bet pagaidām, ko es gribēju teikt, ka pēc visa tā, kur Talbergs piekdien ar Doveiko runāja, ko viņi runāja, kā viņi runāja, un tur vienā brīdī tieši Doveiko pateica, kad Latvijā, nu es tā saviem vārdiem atkal, kad Latvijā atkal tur ir ievazāts vai ievazājuši labklājības evaņģēliju, tur blā, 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 jā, tad Doveiko viņu pieminēja šo labklājības evaņģēliju kā negatīvo. Un ja šī Sandra zem tā klausoties, un kā man viņa vienos komentāros teica, es mācos, Balčune, nezinu, kā pareizi izrunāja. Ja viņa saka, ka viņa mācās, tad jūs varat iedomāties zēni, kas notiek. Viņa iet pie kaut kāda viena, ja tas bija Open Games, tad viņa ieskrien, nu, teiksim tā, kā es teicu, sūdos, paknābā sūdus, paknābā džemu, ja, paknābā pistācijas, tad padzer urīnu, un tad atkal aiziet pie vēmekļiem, es nezinu, kaut kā tā, nu, ot, saprotiet. Un tad atkal paņem smalkmaizīt apēd, ekleri, ja? Nu, es tā baigi rupi uzzīmē, bet lai jūs saprastu. Un ja viņa tā bija, kā es saku, taisnība, žēl, ka es nevaru vairs neko pierādīt. Bet es nepavilti uzcepos un es domāju, wow, es vakarā noteikti uztaisīšu video. Viņa šitēn te teica kaut kāds tur halleluja, amen, tur, nu, tu var cikot, tik apstiprinoši šim parijanca viltus mācīt vai sātana taija, kad mani tas paņēma uz tādu izbrīnu, es vienkārši uzcepos tajā savā stila mājā skrūvējot tur dēļus, ja, es domāju, nu, bet tas ir kaut kāds, es saprotiet, ir jābļauj, ja, ja cilvēks i tur, i tie sauca brāļiem, i tiem saka amen, i to, tad kā es tikko teicu, sūdi, urīnas, pistācijas, bulciņas, tas viss, viss ir vienā katlā, un pasaka, es mācos. Sātans, nevis viņa mācās, bet sātans jau ir šo cilvēku pievīlis, teiksim tā.